Par to, kas latviešiem, nu, visos tehniskajos sporta veidos mēs runājam par izmaksām un komandām, kas dod vairāk vai mazāk iespēju sasniegt savus sapņus, jo tie ir tehniskie sporta veidi gana dārgi. Mēs vēlreiz aptīsimies grafikā un šeit apakšā maziem burtiem varam redzēt tās komandas, kur aktīvie mūsu braucēji kādas komandas pārstāv. Un Matīsam ir, tu pats var labāk nosaukt savu komandu. Vilvo, Forkrent, KTM. Jā, Brāļiem Justiem ir Latvija Husqvarna un... Jā, un Paulam Jonasam ir Marčeti. Tas ir pasaules čempionātā, jā. Jā. Šīs komandas jūs pārstāvat. Starpība. Nosauciet rūpnīcas komanda, pusrūpnīcas komanda, privāta komanda. Tas starta punkts ot šādā komandā braucot. Kāds ir? Starta punkts. No kura punkta startēt? Nē, ir lielās rūpnīcas komandas, kas ir tiešām, jā. Kāds Latvijas tādā ir braucis? Nav braucis. Vēl nav braucis. Roberts Justs, 17 gados, vienu sezonu pie Husqvarnas, vai tā neskaitījās lielā? Tā es nedomāju, ka lielā pavisam ir, kad rūpnīcas komanda ar kārtīgu atalgojumu maksā par to, ko ir iemācījies par to darbu. Visa kārtīga komanda, ir motocikla, rezervdaļas, tas viss treniņu nometnes. Fiziskie treneri un tas viss... Tie ir kādi desmit braucēji, MX1, MX2? Nu, aptuveni. 10 var 12, jā, apmēram. Kādas iespējas latvietim tur? Vai tas vispār ir nereāli, ka latvietis ir tādā lielā komanda? Viss ir iespējams, jā. Ir kāda vajadzīga tur latvieši? Tur tomēr ir, ja tu esi Francijas, tad tu Francijas komandā laikam aicināts. Nu, daļai varbūt iespējamāks ir centrāla Eiropā esošām sportistām daļai iespējamāks. Jo mēs, kad vēl sākām, mēs pavisam godīgi mūs visus uzskatīja par, tā teikt, no Krievijas bloka, no tiem. Un daļai arī tā bija rādījies pirksts, un tie jau tādu un tādu, un tādu kā gabaliņu nost. Bet patreiz tas viss ir mainījies, pažziniet. Mēs varam apstīties kaut vai Paula Jonas bildes, kur tās ir labi, tas ir varbūt tikai savi, bet tas ir Red Bull. Ja, mums nav nejausmas tā piešprits, varbūt tas ir tikai smukas fotogrāfijas un dzēriens, ko padzerties. Bet, nē, nu kas zina, ja, šoreiz, vai jūs zinat, kāds ir atbalsts viņam no Red Bull? Nu, apmēram, tad tas ir kaut kas nozīmīgs karjerā. Nu, Red Bull, ja tev ir Red Bull sponsors, es domāju, jā, ka tur ir... Viņš ir labs sponsors, tur viņiem ir viss sporta uzturs, visi dakteri. Un es esmu dzirdējis, ka Pauls arī ir bijis Austrijā uz īstiem tiem fitness testiem, kur ir gan velosipēds. Tur esmu dzirdējis, ka tramplīna lekšana un viss kaut kas tāds. Matīs, tev, kura komanda ir līdz šim bijis vislabākā priekš tevis finansiāli apstākļi? Ka tev vislabāk ir nodrošinājusi tavā šo 5-6 profesionāļu, ja tā var izteikties karjerā? Jā. Šogad ārzemēs pasaules čempionātā, Anglijas čempionātā Vilvo Forkrent KTM komanda, jo viņi tiešām atraduši jaunas sponsorus, tāpēc tāds garš nosaukums mums komandā ir. Un komanda ļoti cītīgi strādājusi pie motociklu tehnikas pa ziemu un varēja redzēt, izdevās pirmo reizi Latvijas vēsturē izcelt startu pasaules čempionātā, par ko es lepojos. Tā kā uz taviem pleciem arī to. Jā, un pirmo reizi ir. Un Latvijā es arī startēju Latvijas čempionātu, arī startējuši superkausu. Un Latvijā MX moduls komanda, kas man ļoti palīdz un palīdz tās, kas sakārto visu, ka es varēju pēdējā brīdī atbraukt uz aizpats Latvijas čempionātu posmu. Paldies viņam. Bet tev arī uz taviem pleciem droši vien arī atbildības nāca treni. Tev kaut kas svarīgs bija satāms. Par sponsoriem? Jā, nu mums ar savu sponsoru. Es domāju, mēs paskatīsimies reklāmas pauzītes un tad turpināsim sarunu. Atgriežamies sporta studijā ar diviem motokros braucējiem, solo motokros braucējiem. 91. gads, 81. gads. Laurs Freibergs, 2004. gads, labākais sasniegums pasaules čempionāta kopvērtējumā, 13. vieta, kas bieži vien tu biji tāpat kā Matīs tagad, 10. iebrauc atsevišķos braucienos summā, tā ir augstākā vieta. Tagad, piemēram, paskatoties arī uz sevi pirms tiem 10 gadiem, tu redzi kaut kādas paralēles ar Matīsu? Nu, viens brauciens labs, otrā nošiļās. Tur kaut tur bremze vai kritiens vai kur ir tās, varbūt tagad atskatoties, kur pietrūka, nezinu, tehnika, komanda, pašam vēss prāts. Un tā domājot par viņu, ko viņiem dot kaut kā tādu padomiņu. Vēss prāts, jā, un vieglumu neaprakstām biežāk. Tas ir tik viegli? Jā, protams, tā trauma bieži vien ir tā pēc pieredzes trūkuma.
vai neatbilstoši motocikli, jo kad pa milzīgām bedrēm kratoties lielā ātrumā, jo amortizācija nav atbilstoša, nu, tur kritiens nu, ļoti iespējams ir. Tāpēc arī, protams, pašam jābūt pietiekam fiziski spēcīgam pašam, lai visu braucienu spētu noturēt fiziski. Tā varētu būt Matīs problēma šobrīd? Nē, ne tā vienkārši, nu, kas būtu vajadzīgs. Jā, jā, nē. Bet nu, Matīsam jau arī, ja pastāvīgi braucot pasaules čempionātā, kur, lai kaut ko sasniegt, ir jāiet uz 100, uz visiem 200%, jo tās likums ir liels. Un, nu, procentāli ir, kad gadās tas vai tas vai tas, jo tad arī pasaules čempioni, kas tagad ir, ir tiem tāpat tās, ir gaiss visādīgi. Nav tāds cilvēks, kurš nu, baigi ir laiši, tad teikt, ar spāniem. Nu, tu biji Zenītā 23 gados, tev 22 šobrīd, vai ne? Jā. Arī 23 gadu varētu būt tev virsotni. Kā tu rēķini šo te izaugt? Saka nē, saka, ka tu to varēši. 10 gadu vēl arī. Protams. Kāds ir tas labākais? Ir tāda brieduma vecums, kur arī... No. To grūti pateikt. Katrs vecums ir īstais vecums. Jā. Katrā vecumā ir savas priekšrocības. Tieši tā. To es ļoti labi zinu. Klausies, Matīs, bet tagad, tu jau minēji, ka tev ir labāka tehnika. Tagad tev ir tā pozīcija, nu tā, ka ja tu vari to startu izcelt vai nē, vai to kvalifikāciju novinēt? Ko tu... Nu, jā, novinēt tas būs grūti, bet viss ir iespējams. Reku, Bulgārija arī gandrīz bija sastais. Man gandrīz neskaitās. Beigās 17. tikai bija, bet... Tehnika ir, viss ir. Tagad fiziski es labi jūtos spēcīgi. Es ļoti daudz pavadīju treniņos un kārtīgi sagatavojos. Tā kā tagad vajag visu smuki salikt kopā, domāt līdz, nepieļaut kļūdas un nekrist. Un tad vēl tie rezultāti nāks. Jā, nu mēs vienojāmies raidījumā, ka tomēr par traumām ar motokrosistiem šovakar nerunāsim, lai arī jums noteikti nav daudz tādu vietu, kas nav bijuši traumēts. Oskars Gailišs ir sapni par Rio paralimpiskajām spēlēm. Tā kā Oskar turies, mēs jau redzējām ekrānā pazibam dažu labu Twitter jautājumu, Reni. Jā, Gats Lasmanis prasa abiem jums, kādos sieviešu vārdos jūs saukt savus mocīšus? viņam ir KTMs, viņam ir puiss. Jā. Man ir Honda, man ir riktīgi lēdīs muklīts, jo. Bet nav tā, ka jūs saucat savos vārdiņos. Matīsiņ. Mīļš mocīts un viss. Nu, bet kā saukt? Kā saukt? Nav neaugšana. Lienīt, Ilzī. Nē, tāda nav bijis nekad. Nav. Tas ir bijis. Tāda nav bijis sarakstā. Nevar tagad. Cik savējā. Nevar atzīties. Jā, nevar atzīties. Tas ir labi. Savējā. Ar mājās ažito rēdīju. Mīļākā. Citas meitenes greizsirdīgas paliks. Bet Jānis Ādiņš prasa, cik liela atstarpa starp lecieniem ir MX un freestyle lidojumā, ja mēs salīdzinām tramplīnus. Jūs varētu ar saviem močiem arī lekt, tā kā Mārtiņš Aleksandrovičs? Nu, tāds triks mēs ne. Triks ne, bet augstumā uzlikt varētu. Augstumā jau brīvi, protams. Ja, bet, ka nākt lejā, vai ne? Reku, pagājuši gadu superkavas posmas Igaunijā bija, Tartu. Jā, tas jau bija tālumāts. Leciens, pēc tam izmērījām. Leciens sanāca 47 metri. Jā. Tas ir diviem tramplīniem. Tas ir, tur bija tā kā domāts 2-2-1 vai 3-2. Un es pārlecu visiem pieciem pāri tādām pumpām. Jā, un es nezinu, vai Mārtiņš varētu pārlekt to lecienu. Tā kā... Klausies, bet tā viņš tā augstāk par to 7. vietu būs grūti, vai ne ar šito piegājiet. Bet tā uzreiz pirmais finišā ieliks labi. Bet Mārtiņu Aleksandrovičs var milzīgi apbrīnot par to, ka no šajienas neviens to nebija darījis, un to viņa sapni, viņš ir sapņo un vēl izsapņos, un vēl tos savus triks viņš var vien meistarīgāks pildi, tā kā Dievs dod viņam veselību un to saprāti, jā. to varbūt tā uz puses. Matīs, svētdiena aizputē, tagad ceturtdien, jā, superkauss Valmierā. Kad pasaules čempionāta posms? Svētdien?
Sestdien. Tas ir normāli motokrosā? Pavisam noteikti. Kas dienu atpūšās un atkal lai? Kas ir? Būs iesildījies. Jā, daudz cilvēku man prasa, kas ir motokrosā. Es saku, kas tur ir? Tu tikai sēdi un dod gāzi. Jā. Gribi ātrāk, gribi vinnēt, pagriez ātrāk gāzi. Kādas ir problēmas? Pārējiem būs kaut kāds izredzes tajā superkausā? Tur taču tur aizputē visiem pa priekšu nobrauc, vai tur tas formāts ir izdomāts tā, ka var labāk turēt līdzi? Tur mazliet īsāk braucieni, jā, un atkarīgi ļoti svarīgs ir starts. Un dinamiskāk braucieni, un trīs braucieni, nav tikai divi. Tā kā tas ir interesantāk. Pro klasē ir 12 minūšu brauciens, 7 apiļu brauciens un 5 apiļu brauciens. Tā kā, nu, ja no starta aizbrauc priekšgalā, tad 5 apiļus, nu, es domāju, var noturēt tāds, nu, Dulis Gončiks točin Matīsam priekšā. Nu, nelaidīšu. Tā kā ir ļoti labs iemesls aizbraukt un paskatīties, kā nu tur viss beigās izvērtīsies. Tas ceturtdien, un mēs šogad noteikti par motokrosu runāsim vairāk kārt, jo šogad šīs sezonas beigās, septembra beigās Latvijā, šeit pat pie mums notiks pasaules motokrosu viens no vislielākajiem notikumiem nāciju motokrosu. Abi jūs tur esat braukuši, abi labāk par mums visiem zināt, ko tas nozīmē. Tā kā būs iemesls pie šīs tēmas galvenais atgriezties. Jā, paldies, vīri, ka šovakar atnācāt. Mēs noteikti sekosim līdz motokrosam un citiem sporta veidiem, kuriem tik ļoti sekojam līdz pavasarī. Hokeja pavasars arī sācies. Latvijas hokeja izlase vēl aizvada pēdējās pārbaudes spēles. Nepilns 11 dienas līdz pasaules čempionātam hokejā. Ceturtdien, piekdienā pret Norvēģiju Slovākiju. Bet mēs no jums atrodam, mēs acīmredzos nākamais redzības atkal būs hokeja apstāt. Bet neģim ir ļaunā. Hei, kā tad? Šitāt var klausīties pirms starta, ne? Jā. Viņš nolaist tu vai? Atā. Džordži.